Locekļi ir viens no apdzīvotākajiem Daugavpils novada Naujenes pagasta mikrorajoniem. Padomju laikā šeit bija kara pilsētiņa, kur dzīvoja karavīru ģimenes. Šeit bija kazermas un lidlauks. Pēc karavīru aizbraukšanas viņu dzīvokļos ievācās vienkāršie Daugavpils iedzīvotāji. Pēdējo gadu desmitu laikā šī ciema teritorija ir ievērojami novecojusi. Bija nepieciešams ceļu seguma kapitālais remonts. Pagājušā gadā Daugavpils novada domes vadība no budžeta piešķīra nepieciešamos līdzekļus, bet darbi ir ievilkušies pat uz diviem gadiem. Cilvēkiem ir jāpārvietojas pa smiltīm un dubļiem, lai nokļūtu līdz savai automašīnai vai autobusa pieturē. Pēc novada domes izpilddirektora vietnieka Aleksandra Aizbalta vārdiem visus darbus tiek plānots paveikt jau šogad. Locekļu ciemā principā tādi darbi, kā iela apgaismojums principā jau ir uzstādīts un ieslēgts iela apgaismojums. Bija maza aizķeršanās, tomēr to jautājumu atrisinām operatīvi ar Latenergo, un viņi mums palienāja strāvu, un līdz ar to mēs tikai varējām ieslēgt iela apgaismojumu. Patreiz iet jau asfaltēšanas darbi uz gāju trotuāriem. Nedēļas, varbūt divas vēl palika bortumeņu uzlikšana un mazās iela, mazās vienības ielas. Līdz ko mazā vienības iela būs pabeigta, tad principā līdz augusta beigām Locekļu ciemā ielas būs noasfaltētas. Pēc tam sāksies ciema teritorijas labiekārtošanas darbi. Tiks iestādīti koki, apzaļumošanai atvesta Melnzeme. Tomēr termiņos ir iespējamas izmaiņas, kam par iemeslu var kļūt laikapstākļi. Viņi pasūta asfalta ieklājēju, neskatoties uz prognozēm. Tu viņiem maksā, bet viņi neko nedara, jo līst lietus. Bet es domāju, ka līdz augusta beigām, septembra sākumam, visas braucamās daļas, ko ir jānoasfaltē, tiks ieklātas. Neskatoties uz nērtībām, kas saistītas ar veicamajiem darbiem, ciema iedzīvotāji ir gatavi ar tām samierināties. Viņi akurāt nedzīvali. Starp citu, viņi strādā kārtīgi. Sākumā uztaisa vienu pusi, lai cilvēkiem būtu ērti pārvietoties, pēc tam otru pusi. Domāju, ka tāpat arī asfaltēs. Tagad laikam ieklās galvenajā, pēc tam otrās pakāpes ceļos. Visa padarīšana iet uz beigām. Saskaņā ar līgumu uzņēmumam, kas uzvarēja konkursā, ciems ir pilnībā jāsavēt kārtībā līdz šī gada beigām.